Esiet sveicināti, dāmas un kungi, TV24 nedēļas sporta apskats. Nu ko, šodien jums studijā es, Mārtiņš Kabzemis, un mūsu īpašais viesis Edžus Treimanis. Sveiks, Edžu! Sveiks! Nu ko, stāsti, tu esi atgriezies no Berlīnas, cik sapratu, vai ne? Jā, vakarā pārdos no Berlīnas mājās un... No... Nu jā, nedaudz jāatpūšās un apkaļ pie darba. Jā, tās, tu biji tur kopā ar Māri, vai ne? Jā, mēs bijām 4 gabali. Māris vinēja, tas ir labās ziņas. Jā. Tās ir labās, protams. Jā. Bet es skatījos, tu biji tais kvalifikācijas braucienos ieguva pirmo vietu. Jā, tajā kvalifikācijā, kas ir piekdienā uz laiku pa vienam, kur brauc Apple, tur izdevās beidzot vinēt. Sen jau biju tuvu tam, bet beidzot izdevās to izdarīt. Jā, un kā tev, piemēram, ja tu kvalifikācijā tagad pirmais bija, nu, tā kā pirmo labāko laiku uzrādīji, kāpēc tev kopē, nu, tā kā, ka beigās bija sacensības, kāpēc tur nebija pirmais, ko es neuzvarēju Māri? Nu, tā iznāca šoreiz. Šoreiz tā iznāca? Tā tev bija kāds kritiens vai kā? Nu, man bija pusfināla kritiens, jā, tāpēc arī netika tālāk. Tas neveiksmīgi. Bet pastāstot pārsvaru, kā tu uzsāki BMX, kāpēc taisni BMX, kāpēc, nezinu, motokross, basketbols, futbols, varētu būt labs futbols, taču ātri skrien un ātri kājas, ne? Nu, kā jau visiem puikām patikās riteni braukt un ļoti patikās. Vairāks trīs riteņus salauz mājās pagalmā braukājoties un tagad bija laiks ar divu riteņu sākt, nu tad vecāki kaut kā padzirdēja, kad ir tāda lieta kā BMX, ka pat rasīt brauc un aizved man uz pirmiem treniņiem un var teikt uzreiz iepatikās arī un sāku trenēties kopā ar to pašu Māri un ar citiem BMX-istiem, kas ir tādi populārākie bijuši. Bet, sarūt, tu esi tā kā Valmierā dzimis, vai ne? Jā. Un Valmierā, tu arī Māris no Valmieras ir? Visi mēs esam gan Visi no Valmieras? Nu, gandrīz vai jā. Tā kā Valmierā ir labāk. Kas bija tos pirmais treneris? Raimonds Ciesnieks. Raimonds, jā, viņš arī Māri trenē? Jā, viņš bija arī Mārim pirmais treneris, jā. Un, arī Ja nemaldos Jo Lākučam, arī Arturam Matsonam, visiem mūsu olimpiešiem. Nereāli. Forš. Klau, un kā tu pēc tam tad, nu tu tad esi sācis braukt, es saprotu, arī bija olimpiskajās spēlēs, ja? Jā, Londonā piedalījos. Nu, un kā tev tur gāja? Droši vien, ka vairums atcerās man ar to kritienu kvalifikācijas braucienā. Ai, kvalifikācija jau pašā sākumā. Kur es pārsīt degunu un pēc tam brauc ar noteipotu seju. Jo no rītiem bija tā, ka viņi bija aizpampus un acis bija tāds tā kā ķīnietim šaurš, un tad mūsu fizioterapeits Marks uzlika tos teipus un lai pampums noiet nostēm, jā. Ar visu to es aizcīnījos līdz pusfinālam un pietrūka tikai vienu vietu, lai tiktu finālā, tā kā man oficiāli sanāca 9. Vieta olimpiādē. Tā kā pirmais aiz finālā. Un cik kopā bija braucēji aptuveni? 32 olimpiādē bija. 32 9. Tas jau labs sasniegums savā ziņā. Nu jā, tur jau Var teikt, pasaules labākie tikai brauc, nu 3-2. Nu, bet kā tev, piemēram, kā tev Eiropas līmenī, tā kā, vai pasaules līmenī, kāds tu rangā, esi tikai braucējis, kā tu skaities? Man liekas, ka esmu kaut kur ap 10. Vietu šobrīd, bet parasti es esmu ap 5. Kaut kur tā. 5. Jo es braucu diezgan daudz sacensībās, nu, ir tādi daudz labi braucēji, kuri, teiksim, brauc maz gonkas gadā, bet, nu, viņi labi brauc, bet, nu, Es braucu vairāk gongs, visas Eiropas čempionāta posmas un visas pasaules kausas cenšos braukt. Un tā kā man parasti sakrājās pieklājīgi punkti un tā kā es rangā parasti diezgan augstu. Tā kā, bet tur jau arī visas tās finanses, tomēr braukšana, taču lidmašīnām jūs lidojat vai braucat ar autobusiem, kā jūs tur darat? Ar lidmašīnām, gandrīz tikai lidmašīnām lidojam un nu jā, finanses mums olimpiskā vienība galvenais atbalstītājs, kurš mums... Tā kā finansē visas treniņu nomedzes, visas ceļojums. Bet vai tev ir arī savs sponsori? Nu, pašam taisni, tā kā... Ir man savi sponsori, jā. Jā, tas ir Velspēd ražos? Tas ir Velspēd firma štati, Thrill. Ok. Viņi nāk no Indonēzijas un šogad pirmo gadu ir Eiropas tirgu ienākusi. Un tā kā mans iepriekšējās komandas menedžers izmanto iespēju, tā kā, nu, to firmu ienest Eiropā. Un, ar tavu palīdzību sāziņā, ne? Jā, tā teikt, ar manu palīdzību. Un arī vēl viens latvietis juniors, Kristens Krīgers, kurš brauc junioros Eiropā pa priekšu arī. Tas arī ir mans komandas biedrs. Mēs tā kā abi divi nesam Eiropā šo te firmu iekšā, firmas vārdu. Lieliski. Klau, bet kā tu pastāsti man par pašu tā kā BMX-u?
Kā tur es sarotu, tas sacensībās vienmēr tas kvalifikācijas brauciens vai arī vai uzreiz visi sastājās tur? Cik braucēji stāv tajā rindā? Uzreiz brauc trasē 8 braucēji, bet tas ir kā kurās sacensībās noteiktas formāts. Pasaules kausos ir tāds nedaudz sarežģītāks formāts, kad tie, kas ir pasaules tajā supercross rangā 16-niekā, pasaules kausu rangā, Jā. Tie automātiski ir kvalificējušies sacensību 8. Finālam. Un, viņiem nav jābrauc pirmā dienā, tā kā tie saucamie priešbraucieni, 16 daļu fināli. Tas ir pirmajiem 6? Pirmajiem 16. 16. Tāpēc man bija jābrauc tas time trials. To brauc tikai 16, tā kā, nu, kas ir rangā. Tie, kas ir pirmie 16. 16. Nē. Tie, kas ir 16, pirmie 16 rangā. Jā. Top 16 brauc to time trials superfināli, to, ko es vinnēju Berlīnā. Pārējie, kas ir aiz 16, 17. Līdz 200. Citreiz, nu, atkarīgs, cik tur braucēji ir. Tie visi brauc, tiek sadalīti pa braucieniem un brauc tos 16 daļu fināls, tā saucamos. Un no tiem visiem atsījājās vēl 48 sportis, kas pievienosies nākamā dienā tiem top 16. Aha. Un tālāk otrā dienā sākās tā īstā pamatsadzinsība, kur ir 64. Top braucēji atsījāti, un tad, kurš vinnē, tas vinnē. Šoreiz Māris vinnē. Es pusfinālā krītu. Klau, es domāju, mēs varam sākt ar ziņām ar sportu, tā kā saka, nedēļas apskatu, pastīsimies, kas tas ir, kas ir tādi iespaidīgākie notikumi bijuši mums šeit sportā. Rekrutējamies video, tas ir ar tevi, atpazīst, laikam sevi, ne? Patīsim, man liekas, uz priekšu nedaudz, lai skatītāji arī redz braucienu tavējo tā, nedaudz pat tālu laikam. Tā, šitien būs ok, ja? Tad tev būs lūdzu starts, vai ne? Un kāds, ko tu šajā brīdī domā pirms starta, kādas ir tās emocijas izjūtas? Parasti ir ļoti svarīgi paņemt tieši to pašu startu. Pavisam, lai... nereāli, kājas tā kā raķets kustās? Tā mēs trenējamies. Tā es trenēju. Jūs kaut kādus arī, tu dzer kaut kādus enerģijas dzērienus, tur sporta kaut kādus vai kaut tādu? Viss pēc kārtas. Viss pēc kārtas, lai tādā ātrumā nesties, skatos, tas nav nebūt tik, man liekas, ka viegli. Es kā reiz arī es pirms pāris dienām izmēģināju mežparkā BMX trasi. Es nebiju braucis, pats gan downhillā braucis sanāk, bet izmēģināju BMX un šausmīgs reiz pilns. Jā, vispār es prasu, cik jūs rapis braucat. O, vien tikai, tad jau tur nu, vispār nav bezis un tā, bet pamēģinu nobraukt pilnā ātrumā, tad puls ir maksimālais pie 190 pie 200. Nu, rekord, jā. Ok, tad jau sākam, turpinam. Astotā vieta. Astotā vieta mums šodien topā ir Kaimers ar graujošu pārsvaru triumfē US Open. Turnīra vadībā esot no pirmās dienas līdz pēdējiem brīdīm Penhurstā Ziemeļkarolīnā notikšajā 114. US Open turnīrā ar iespaidīgu pārsvaru svētdien triumfēja Martins Kaimers. Vācijas golfers tuvākos sekotājs apsteidz par 8 sitieniem un izcīnīja karjeras otro major titulu. Golfs. Ko teiks par golfu? Spēlē, nespēlē? Nu, uzspēlēts ir, bet tā līdzi nesakoju un arī nu, regulāri nespēlēju. Vairākas gadus neesmu vispār uzticis pa bumiņu. Jā, bet kā es zinu, piesam, citiem sportistiem, tur, es zinu, slēpotāji spēlē golfu, tur, bet tur kaut paralēli sporta dar, vai tu tikai brauc ar Ričuku un ej uz zālīti, tur trenējies un skrien visādas krosiņas, kaut tādu. Nu, mums treniņu procesā daudz sporta veidu ietilpst. Nu, citreiz mēs iesildoties uzspēlējam arī basketbolu vai ziemā telpās futbolu. Bet mēs treniņu procesā nodarbojamies gan ar šoseis riteņbraukšanu, gan ar distanču slēpošanu ziemā. Un tad, kā saka, trenēt izturībiņu, ja? Nu, jā. Forši. Nu, skatāmies tālāk. 7. vieta. Labots Latvijas rekords šķēpmašanā sievietēm. Latvijas šķēpmetēja Madara Palmeika IAAF Dimanta līgas satinsībās Ņujorkā labojas sev piedrošu valsts rekordu. Savā labākajā mēģinājumā Palmeikā raidīja šķēpu 64,86 metru tālumā, iepriekšējo rezultātu uzlabojot par 35 centimetriem. Šķēpmešana, ko tu var to teikt? Nu, bija gods iepazīties ar visām šķēpmetējām un viegli lietēm olimpiādā Londonā. Jūs tur kopā bijat pareizi. Ļoti jauks meitenes un tāds runātīgs, viegli komunicēt. Un, tiešām, nu, tu kopš tā laika arī tā bišķi sekojam līdz rezultātiem. Nav gan iespēja bijusi redzēt kaut kā klātienē. Bet šo notikumu bija pamanīšu šonadēļ?
Es biju rezultātus uzreiz redzēju, jā. Es sekoju viņai Instagramā, Madarai, tā kā es uzreiz redzēju. Jūs arī varat pasakot viņai Instagramā tagad. Labi, Klau, tu pats esi mēģinājis mēs šeit? Nē. Nē, neesi? Nē, esmu gan. Es arī godīgi teikšu, es arī neesmu gan pats mēģinājis. Bet, nu, turpinam tālāk ar sesto vietu. Federers diezgan labi noplosījās mums. Tad nu tā. Abu nedēļas ATP turnīru finālos svētdien tika spēlēt tikai tiebreak. Rodžers Federers divos tiebreakos Haulē uzveica Alejandro Faļu. Šajās Vācijas turnīrā uzvarot jau 7. Reizi. Tikmēr Grigors Dimitrovs Londonas sacensību finālā 3 tiebreak mačā tika galā ar Feliciano Lopesu, kurš šostajā setā neizmantoja močbumbu, bet trešajā izklaidz breikā pārsvaru. Tenis, tu saprotu? Nu, tik cik gulbs spēlēju, tik es sekoju līdzi, bet es pats nespēlēju. Nē. Bet kā, piemēram, jums taču kaut fani ir? Nu, kaut jūs tad fani kaut kāda, nezinu, grupa, tā kā Dinamo ir tāds fanu tā kā busiņš, un kurš brauc tur līdzi? Nē, tādā līmenī mums nav. Mums tik tā kaut kur internetā kaut kur nokomentē vai atbalsta. Tur. Bet tur es skatījuši, jūs bijat atbraukuši no olimpiskajām spēlēm apakaļ, un tad jums tur tā Valmierā tur sagaidīja tik daudz cilvēku, tās ovācijas, ir, man liekas, no pilsētu bija festivāls gandrīz, ne? Nu, tā sanāca, ja olimpiskais zelts, ja ir, tad jau to ceļu godā, nu, tas jau bija tādēļ mārē. Nu, uz to brīdi mums bija fani, jā, bet tas kaut kā ikdienā nav tik liela tā uzmanība uz BMX vērsta. Nu, okei, okay, ejam tālāk. Piektā vieta, nu, futboliņš, mūsu sācies ir futboliņš. Pasaules kausa B grupas pirmajā mačā savā starpā tikās abas 2010. Gada turnīra finālistes Spānija un Nīderlanda. Arī 7 pirmie izvirzījās vadībā, Nīderlanda pirmā puslaika beigās panāca neizšķirt, bet otrajās 45. Minūtēs guva 4 bez atbildes vārtus, sagādājot Spānijai pārsteidzoši sāpīgu un graujošu zaudējumu. 5-1 Nīderlandas labā. Tu futbolam pats seko līdzi? Arī šo spēli nostījāmies pa televizoru Vācijā viesnīcā guļot vakarā. Bet tas ir diezgan, bet arī pagājušo gadu Spānija ir uzsāka diezgan, nu, teiksim tā, nevisai veiksmīgi, bet nu beigās, bet, nu, to nevajag gluži nosaukt par nevisai veiksmīgi. Nu, tas bija, teiksim, traģēdija, jā, es tur citos formos citu rakstīju, tā ir tiešām reāla traģēdija, tā ir smaga traģēdija, kuru ir cietusi Spānija, bet, nu, vēl esam veiksmīgi, vai ne? Ceturtā vieta, tas kaut kas priekš tevis. Māris Štrombergs mums Berlīnē guva uzvaru pirmo vietu. Nostīsimies varat arī video, un tu varbūt tas varētu nedaudz mums te pastāstīt. Sākumu mēs varam izlaist, vai ne? Tā rekurta mums, kurš ir Māris? Māris mums bija rockstar ķiverē, vai ne? Sestais celiņš. Tā viņam nav problēma liela, kad ārmala. Jā? Nav nekāda problēma. A, kur labākā vieta skaidrās? Tā kā nu, stāvot šeit, tā kā pa kreisai, pa labi labāk? Teorētiski iekšmā vienmēr labāk. Tā kā, pirmais līkums uz kurien iet, tā kā pirmais uz otrais celiņš. Nu, pirmais vienmēr ir labāk. Amerikāņi kā brauc labi? Varētu braukt labāk. Varētu šoreiz nobrauc tīri zolīdi pa ceturto. Ā, tad arī tūļņās būs jau starts, vai ne? Jā. Tā, kas mums? Tu saprati, ceturtdaļa finālā izskirt, ja? Nē, pusfinālā. Pusfinālā jau? Starts ļoti svarīgs, tāpēc arī... Ļoti svarīgs starts. Un kāds Mārim starts ir lielisks, ja? Nu, varētu teikt, vislabākais pasaulē. Varētu tā teikt. Bet kurš ir tavuprāt otrais labākais braucējs? Šitās... Šeit, kas tā, nu vispār tā, ne pēc šī rezultāta, bet tā vispār kopumā. Pirmajā celiņā, viņš arī pa otro nobrauca. Pirmajā celiņā šitas te holandietis. Šis te 148, ja? Jā. Viņam arī bija pusfinālā pirmais laiks, tāpēc viņš dabūja iekšējo celiņu, pirmo celiņu. Un Māris negribēja tā kā iet pa vidu, nu starp favoritiem. Un reku starting, un Māris jau aiziet. Nu tas ir, jā. Tas ir, jā. Ļoti. Un klasika, Māra brauciens klasisks, kad viņam izdodās. Kad viņam izdodās, jā. A, kā jūs, piemēram, kājas arī īpaši kaut vingrinājumu, kā jūs tur kājas trenējat? Jo tur jau tā eksplozija vajadzīgs, saprot, tas starts, kā tu saka, vai ne? Jā, mēs ir īpaši vingrinājumi. Daudz trenējam spēku, un pēc tam mums ļoti svarīgi to spēku varētu uzlikt uz mīšanos, uz pedāļiem. Un tad mēs ļoti daudz specifisks vingrinājums taisam, gan svaru zālē, gan arī ar to pašu riteni, braucot sprints un tādā garā trenējot uzrāviem. Un cik pastāst, cik
liels, kā saka, ilgs ir parasti trases garums braucot? Šeit mēs redzam 37 sekundes. Tas ir viens no garākajiem ārķiem. Garākajiem, laikam, jā? Un parasti kāds, nu tā 3-5 īstenībā arī ir. Ja ir zem 3-5, tad jau skaitās bišķi īsa trāsa. Nu ko, ejam tālāk. Trešā vieta. Nitišs un Baumans. Tu, tas ir mums, mūsu Latvijas, kā saka, auto mūsu braucēji. Tu zini gan Baumanu, Nitišu, vai ne? Ir zinām braucēji, jā? Nitišs ir dzirdēts, jā, zinām. Nitišs, jā, Baumans arī man personīgi, kā saka, pazīstams. Jā, Reinis Nitišs svētdien Norvēģijā gūs savu pirmo uzvaru pasaules rallyklošas čempionātā superkāra klasē, kamēr Jānis Baumans turpat Halles trasē izcīnīja pirmo uzvaru Eiropas rallycross čempionātā super 1600 klasē. Tas ir, kas tiešām iepriekš vēl nebijis, jo tas ir, viņš sacentās kopā ar lieliem dženki, nu, Kent Block zina, Monster Energy, tur mašīnām braukāja par tur. Jā, viņš arī piedalījās, un viņš viņus visus izlika. Tad jau iespējams. Nereāli, vai ne? Es pats kādreiz braucu rallija mašīnā, tā kā es zinu, ka iespējas ir bijuši, ka citu tur izvizina, tā kā sēd blakus un nesies pat rāsts riktīgi. Šausmīgi gribētos, bet nav gadījies, jā. Būt, es domāju, tās sajūtas būtu forši, jā. Pats mašīnā atbraucu, vai tam ierīgāk? Kā kurai? Ne, policists cerams, ka neskatās, varu droši teikt. Nu, vairāk agresīvi nekā nē, laikam. Nu, bet, nu, jā, protams, tas sportists. Cenšos tā normas robežās pārāk. Bet tā jau īstenībā es pamanīju to, ka tādiem sportisti tādi, kas brauc, nu, viņi vairāk tā kā, nu, pa braukšanas stilā, es teiktu, man liekas, bišķiņi vairāk tādi agresīvāk, ne? Nu, jā, kad tik apdzīt kādi. Kad tik apdzīt, tieši tā, tad sacensība gariņš, vai ne? Labi, skatāmies tālāk. Kas mums tālāk ir mūsu otrā vieta? Vakar. Tu laikam šo spēles dzirdēji jau iepriekš, pirms mēs runājām, tu esi skatījies, vai ne? Jā, es vēl naktī tikai atgriezos un bišķi paskatījos pirmo puslaiku. Un, jā, tur jau sākumā Miami bišķi izrāvās, bet spūri tomēr spēcīgāk. Jā. Nu jā, spūrs vakar diezgan spēcīgi. Viņš, nu es teiktu, nu, diezgan spēcīgi sagrāvs 104 pret 87. Un Miami Heats nācās piekāpties ar visu LeBron James priekšgalā. Diezgan smags zaudējums. Piekrīt. Mums treneris ir Miami fans, tā kā viņš droši vien pārdzīvo. Ceru. Es skatījos arī, bija internetā redzams video, kur nu ļoti LeBrons bija bedīgs, sēdēja malā. Atkal gan jau būs pilns internets. Zin kā parasti pēc šiem basketbola fināliem lieliem NBA ir šie visi jociņi par karikatūras. Tieši karikatūras un visi tādi jociņi. Pats basketbola. Tu arī sapratu, tu treniņos spēlē, ja? Nu, šeit tad uzspēlēm, jā, iesildoties. Nu tā, for fun vienkārši. Tā, for fun, kā saka, jā. Super, Klau, tālāk, pirmā vieta. Tu jau nojaut, kas varbūt pirmajā vietā? Kas kaut kas liels un tāds spēcīgs šonadēļ mums ir atgadījies tāds sportā, diezgan ievērojams. Nu, es jau teiktu, ka Mārim vajadzēja būt pirmajā, bet nu labi. Nu, Māris, ne, bet pirmā vieta mums ir... NHL, vecīt, Stanley Kausa. Nacionālās hokeja līgas Stanley Kausā otro reizi trīs gadu laikā triumfēja Los Angeles Kings, kas finālā piektajā mačā savā laukumā ar 3-2. Otrajā pagarinājumā pārspēja Austrum konferences uzvarētāju New York Rangers. Precīzo metienu, kas deva titulu 95. minūtē, izdarīja aizsargs Alex Martinez, kurš bija pirmais pie atlaikušās ripas. Un es domāju, parādīšu to video. Lai tu un skatītāji var redzēt video, kas ir atrodams YouTube. Šeit ir sākums, redzams, kā tika gūti pa lielam visi. Tā, rikur. Zin, visnā varbūt tās par cik tas ir NHL, es domāju, teiksim, tā fināls. Stanley Kausa ieguvēja, tad nu pastīsimies, kādi bija visi goli. Redzam, rekur mums te. Rangers aizsargs jau tā pretuzbru un jā, jau pirmie vārdi, pirmos vārds jau iebakstīja jau. Pirmos vārds Los Angeles ieliek. Visi bārdām. Protams, bārds play-off. Viņš, jums kā BMX-ā, jums nav tāds play-off bārdings, nevis play-off bārdings, bet teiksim tā, pirms lielo sacensību kaut kāds bārds, kad pēc treniņiem tur nenos. Citreiz nometnēs varbūt nedaudz atlaiš, bet nē. Bet nometnēs var atlaiš, tāpēc, ka nav skuļi par slīzi, vai ne? Jā, slinkums vienkārši. Slinkums arī, jā. Un rekurs skatāmies pat labā no rezultāts. Mums te ir 1-0 bija, un skatīsimies. Un kas otros vārds? Nav diezgan tad spraigas situācija. Pats hoķi? Patīk hoķis, bet
pats spēlēju ļoti, ļoti vairāk. Kā tu kā BMX braucējis pa lielu sarotu visiem sportiem seko līdzi gan izvien, ne? Nu, minimāli. Nevarētu teikt, ka es baigi sekoju līdzi, bet hoķis man vairāk, mēs ar draugiem uz Xbox uzspēlējam. Uz paši. Xbox? Ziemas vakaros, kad ir garie vakari, tad mēs taisam turnīru. A kā, bet tu dzīvē hoķi tarpreizi uzkapā? Nu jā. Kas par devītnieku bija? Šad tad mēs aizējām kopīgi uzspēlējām. Kā bet uz laukumu tā kā halē hokeju mēs, vai? Jā, bet parasti uz publiskajiem tiem lidošanas laikiem mēs vienkārši noliekam savu laukumiņu kaut kādu tur vārtus, vienkārši tā ka pa zemi jāsit tikai ripu un tad mēs tur vairāk, nu, lai noskrietos kā treniņi. Nekā tur baigi meistarību trenējam. Lieliski, lieliski, lieliski. Nu, es pats šo spēli neredzēju. Tu redzēji šo spēli? Neredzēju. Arī neredzēju. Jā, diezgan. Bet smaga spēle. Zini kā, uzvarēt ir viens, bet dabūt otro vietu. Kā tev, piemēram, pašam patīk? Vai tu labāk dabūt, nu, piemēram, pirmā, otrā vieta, protams, pašāk ir pirmo vietu. Bet, kad dabūt otro vietu, tu priecājies parasti vai tev ir tāda škroba tomēr? Jo likās, nu? Vai kā? Jo, piemēram, zini, kad citos sportos Tā, man liekas, otrā vieta atkarīgs ir sāpīgi, ne? Atkarīgs no situācijas, no brauciena. Ja es, teiksim, zinu, ka es esmu braucis pavāji nedēļas nogalē, un ja es esmu ticis projām ar, teiksim, otro un trešo vietu vai kaut kā tam līdzīgi, tad citreiz esmu priecīgs. Bet ja es zinu, ka es smierīgi varēju vinnēt un, teiksim, savu kļūdu dēļ nevinnēju, tad nu, nekāds prieks nav no tās otrās vietas, jā. Bet, nu, noteikti neteikšu, kad... Ja neesi pirmais, tad labāk tur, nezinu, pēdējais. Bet tavs labākais sasniegums vispār tavā BMX tikā, kā saka, karjerā? Kur tu esi startējis kādās lielās? Nu, labi, olimpiādē tu startējā. Nu, vēl kaut kas tāds, kas BMX-am skaitās tā kā prestižākās sacensības? Piemēram, zinu, kalnu slēpošanā olimpiāde nav tik, teiksim tā, tik liels... tik svarīgas sacensības, kā, piemēram, slēpošanā, kad ir pasaules tas kauss, kas ir? Nu, BMX-ā olimpiāda ir numur viens notikums. Un otrais lielākais tad ir pasaules čempionāti, kuros es pagaidām neesmu labi nostartējis. Arī pagājušajā gadā tieši pirms pasaules čempionāta biju labā formā, bet guvu traumu un neiznāca aizbraukt uz to pasaules čempionātu. Un tos iepriekšējos gadus arī diezgan švaki nobrauc, bet tālāk ir Eiropas čempionāti. Tur es esmu bijis 12. Gadā es biju Eiropas čempions un 11. un 13. Gadā vice čempions. Un šogad Eiropas čempionāts ir tā kā mainīts formāts, būs tikai viena gonka, kā tu nobrauc tāds tu esi. Pagājušajā gadā un visus iepriekšējos gadus bija kopvērtējums no 12 posmiem. Teiksim, nu, tagad var viss kaut kas notikt, ļoti augsts līkums tā kā, nu. Bet, Klau, kā Latvijā, piemēram, nu mazajiem, tad mazie braucēji, es tad gribētu savu bērnu sūtīt BMX-ā, kur tu man ieteikti viņu sūtīt, uz kurien? Nu, ja, piemēram, es dzīvoju Rīgā, varbūt uz Valmieru jau, varbūt diezgan tālu būtu braukt pie. Rīgā ir divi BMX klubi, ir Rīgas favorīts klubs, kuram trasa atrodas Meža parkā, un otrs klubs ir tā kā Mārupas klubs, trasa ir Mārupē, tā kā es noteikti ieteiktu internetā iet un izmantot veco labo Google, pameklēt savu tuvāko klubu, savu tuvāko trasi, un tur arī meklēt kādas kontaktas un zvanīt augšā un mēģināt sarunāt savu bērnu treniņu grupā. Bet kā, piemēram, nu, tās uzsākšana, ja aiziet pirmo treniņu, tur jau vajadzīgs jau ar savus velspēc līdzi, jau vajadzīgs vai tur uz vietas? Pārsvarā visiem klubiem ir vismaz pāris riteņi, kuri tā kā ir domāti jaunajiem bērniem, kuri tā kā taisās sākt BMX un lai nav uzreiz jāpērk, jo maziem bērniem ir tā, ka viņš vienu dienu grib braukt, vecāki nopērk riteni, viņš varbūt nākamā dienā nokrīt un viņš vairs vispār negrib redzēt to riteni un kāpt virsu. Pēc traumīgs, ka gūst, vai ne? Nu jā, nu citiem. Pēc morāls vairāk nekā fizisks. Jā, jā. Un tāpēc klubiem ir savi pāris riteņi parasti, kurus viņi tā kā var iedot uz pāris mēnešiem un ja tiešām tam bērnam patīk un padodās, tad vecāki var domāt par kaut ko nopietnāku un paši iegādāties riteni un ķiveru un vispārējā nu, formu. Bet kas ir vajadzīgs tur braukšanai? Vajadzīgs velspēc? Es saprotu, vajadzīgs tās klipškedes vai tas ir iesākumā nav obligāts? Nu, klipškedes vispār līdz kaut kādiem 13 gadiem nedrīkst lietot nemaz. Jā? Jā, jo no, viņas tad ir bīstams bērniem. Viņi bieži krīt uz aizmuguru un tad kājas paliek pedāļos. Un, nu, bīstamāk ir. Un vajadzīgs ir velspēc, ķivera,
cimdi. Kaut kādi nu, aizsargi, tas nav obligāti, bet nu, vēlams, protams, visādi alkoņsargi, ceļsargi, cimdi, bikses garas, tādas, nu, var arī ar džinsenēm kaut vai braukt. Nu redz, skatītāji var braukt arī ar džinsenēm, tā kā, ja jūs bērniem ir vēlme uzsportot, teiksim tā, braukt ar BMX-u, tad meklējiet. Google un meklējam BMX. Nu tad, paldies jums par skatīšanos un tiekamies jau pēc nedēļas nākamajā sporta apskatā. Atā! Atā!